Re, viss ēters ir te! Jā, 5:08. Reaģējot uz Krievijas iebrukumu Ukrainā, Eiropas Savienības līderi šorīt noslēguši ārkārtas samitu ar vienošanos noteikt maksimālas ietekmes sankcijas pret Krieviju, vēršoties pret tās finanšu, enerģētikas un transporta nozarēm. Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen paziņoja, ka šīs sankcijas būs ar maksimālu ietekmi uz Krievijas ekonomiku un politisko eliti. Taču aktuāls ir arī jautājums par to, kā kara situācija ietekmēs ekonomiku pašā Eiropas Savienībā. Un to tūlīt mēs jautāsim Eiropas komisijas priekšsēdētājas izpildvietniekam Valdim Dombrovskim. Labrīt! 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 Vispirms par pašām sankcijām tiešām. Cik tās ir bargas, kā tās var vērtēt savā izpildījumā un kāda paredzama to ieviešanas gaita? Vai tās ir stājas spēkā uzreiz? Tieši tā tiešām ir apjomīga sankcija pakete, un tā jau ir otrā sankcija pakete, kas tiek pieņemta divu dienu laikā, un tā skar ļoti plašu, teiksim, sektoru loku, tā skar finanšu sektoru, enerģētikas sektoru, tā skar duālā pielietojuma un kritiskās tehnoloģijas attiecībā uz eksporta kontrolēm, tā skar transporta sektoru, arī tālāk tiek ir noteikts sankcijas pret dažādiem individiem, kas ir iesaistīti šo lēmumu pieņemšanā par agresiju pret Ukrainu un ierobežota vīzu izsniegšana. Līdz ar to tā ir ļoti apjomīga sankciju pakete, un tas, ko vakar Eiropas Savienības padomē vienojās, ka faktiski nekavējoties jāsāk tādā tagad jau pie tālākiem pasākumiem pret Krieviju. Ja šī ir maksimālas ietekmes, jau kā mēs sākumā citējām, sankciju pakete, kas tad ir vēl šie tālākie? Maksimāls jau atgādina pārāko pakāpi. Šī pakete tiešām ir apjomīga, un tai tiešām ir ļoti būtiski ietekme uz Krievijas ekonomiku. Bet tajā pašā laikā mēs redzam, ka šī Krievijas agresija turpinās, pašreiz notiek, teiksim, ļoti nopietni, teiksim, uzbrukumi Kievai un tā tālāk. Līdz ar to, protams, mums ir jāskatās, kas ir tālāk pasākumi, ko mēs varam īstenot, gan lai izdarītu spiedienu uz Krieviju ekonomiski un to izolētu politiski. Un tāpat ir jāvērtē, kāds vēl papildus atbalsts šajā brīdī var tikt sniegts Ukrainai. Jau tagad ir pieņemt virkni lēmumu par papildus atbalstu sniegšanu, bet, protams, ir jāskatās, ko mēs vēl vairāk varam darīt. Sakiet, Lūdzu, ir kādi konkrētāki aprēķini? Cik lielā mērā tādā naudas izteiksmē šīs sankcijas varētu ietekmēt Krieviju? Teiksim, nav šāda veida aprēķina precīzi naudas izteiksmē. Ja mēs skatāmies, piemēram, uz finanšu sektoru, tad sankcijas jau pašreiz aptver 70% no Krievijas finanšu sektora. Tātad, tā būs ļoti nopietna ietekme, teiksim, uz finanšu sektoru. Pašreiz, protams, tā informācija, kas pienāk, ir pretrunīga, bet ir indikācijas, ka, principā, Krievijas centrālā banka jau sāk veikt intervences finanšu tirgos, lai mēģinātu situāciju stabilizēt, kas redzams, ka, principā, tai sankciju pakete jau ir ietekmus Krievijas ekonomiku. Kas attiec savukārt uz atbalstu Ukrainai, mēs runājam gan par to, gan finansiālo, gan militāro palīdzību, ko var sniegt katra valsts atsevišķi, tāpat arī tādas organizācijas kā NATO, bet kā ir ar Eiropas Savienību, ar to atbalstu, ko var sniegt Eiropas Savienība, vai tas atkal ir finansiāls jautājums, vai tie ir kādi citi atvieglojumi, vai par šo ir jau konkrēti arī lēmumi? Jā, ir jau pieņemta konkrēta lēmuma par papildus makrofinansālo palīdzību 1,2 miljārdu eiro apmērā. Mēs pēc ļoti ātri virzamies uz pirmā tranša izmaksas 600 miljoni. Faktiski arī man vakar bija saruna ar Starptautiskā valūtas fonda vadītāju Kristaliņu Georgievu, tātad kāds papildus atbalsts ir sagaidāms no Starptautiskā valūtas fonda. Principā arī citas valsts ir paziņojušas par dažādu veidu atbalstu, ASV, Kanāda un tā tālāk. Bet skaidrs ir tas, ka finansējuma, teiks, nepieciešamību Ukrainā tieši pēdējo dienu laikā ir ļoti būtiski pieaugusi. Mēs katreiz sniedzot finansiālo palīdzību Ukrainai vērtējam, cik liela, teiksim, ir nepieciešams atbalsts, lai nosaktu, teiksim, Ukrainas
finansējuma nepieciešamību starptautiskajos tirgos, nu, tad, lai palīdzētu Ukrainai to nosakt. Šie vērtējumi ir nu, mainījušies teiksim, pēdējo mēnešu laikā pirms Krievijas armijas teiksim, savilkšanas pie Ukrainas robežas. Tas vērtējums bija kaut kādi 2,5 miljārdi eiro. Tad, kad armija jau bija savilkta, kas jau radīja negatīvu ietekmu uz ekonomiku, jo vienkārši aizbaidīja investors, tie bija jau 5 miljārdi. Nu, pašreiz mēs to vienkārši nevaram novērtēt, bet šī nepieciešamība ir dramatiski pieaugusi. Līdz ar to mums būs jāvērtē tiešām nu, pasākumi Ukrainas atbalstai arī nu, ārpus tā esošā ietvara, kurā mēs to varam sniegt. Tad būs jāvērtē tiešām, kādā veidā mēs varam nu, jaunus līdzekļus piesaistīt Ukrainas atbalstam. Runājot vēl par sankcijām tieši pret Krieviju, ekonomists teica, jā, sankcijas ir gan skarbas, noteikti arī ietekmēs Krieviju. Tomēr jāņem vērā Krievijā arvien ļoti pēdējā laikā ir attīstījušās kriptovalūtas. Un tieši kriptovalūtas, Bitcoin un tamlīdzīgi, nu, vismaz daļai sankciju subjektu varētu ļaut ļoti vienkārši izvairīties no šīm nepatīkamajām sekām. Nu, ja mēs runājam par kriptovalūtu, tad, teiksim, kriptovalūtu loma kopējos, teiksim, finanšu plūsmās, kopējos finanšu tirgos tomēr nav tik būtiska. Tas tomēr, ja salīdzinām ar kopējo finanšu tirgu apjomu, ir samērā neliels apjoms. Un nu, līdz ar to tas, teiksim, kriptovalūtu lietošana nav kaut kas tāds, kas pilnībā varētu izolēt vai pat lielā mērā varētu izolēt valsti no finansiālām saistību sankcijām. Jā, nu un vēl viens arī viedoklis, kas izskan, kamēr rietumu pasaule ieņem šo ļoti stingro ierobežojošo nostāju pret Krieviju, tikmēr Ķīna varētu būt tā, kas sniegs tad atbalsta plecu un palīdzīgo roku Krievijai un palīdzēs pārvarēt šīs finansiālās sekas. Jā, nu, jāatzīst, ka Ķīna, diemžēl, šajā, teiksim, sankciju izstrādē un šajā koordinācijā, ko īsteno, nu, teiksim tā, rietumu demokrātiskā pasaule, kā arī tur ir iesaistījušās arī valsts, piemēram, no Azijas reģiona, Japāna, Austrālija, Nu, Ķīna šajā darbā, diemžēl, nepiedalās un ņemot vērā to, ka tā Ķīna ir pasaules otrā lielākā ekonomika un Krievijas kaimiņu valsts, tas, protams, kaut kādā mērā spiedienu uz Krieviju mazina. Un visbeidzot par tā saucamo atsitienu, kas varētu skart pašas Eiropas Savienības ekonomiku, šīs nu, gan sankcijas, gan arī iespējami ierobežojumi, kaut vai ar tām pašām gāzes piegādēm, kā mēs zinām, lielākais dabas gāzes piegādātais pasaulē ir Krievijas federācija, arī Eiropas daudzas valsts savā siltumapgādē un enerģētikā ļoti atkarīgas no tā. Kā jūs teiktu, kādi plāni pašlaik ir Eiropas Savienībai, Eiropas komisijai raugoties uz šī atbalsta strateģisko veidošanu, jo izskanējis arī tepat Inčukalnā strateģiskās rezerves uz brīdi. Mēs varam veidot šajā sezonā par rudeni domājot kaut vai uz priekšu, par jaunu apkursu sezonu, vai tur iezīmēs kādi risinājumi? Tieši tā. Faktiski jau tad, kad bija šis enerģijas cenu straujais pieaugums un tieši dabas gāzes cenu straujais pieaugums, Eiropas komisija jau piedāvāja dalību valstīm vērtēt iespēju veidot kopīgu gāzes iepirkumu, un veidot arī gāzes strateģisko rezervi. Nu, pie šiem jautājumiem noteikti ir jāstrādā, lai nākošo ziemu mēs sagaidītu, teiksim, ar lielākiem gāzes krājumiem, kas mazinātu kaut kādas Krievijas manipulācijas iespējas. Pašreiz mēs esam vērtējuši, teiksim, kādas ir Eiropas Savienības iespējas, teiksim, nodrošināt funkcionējušu gāzes tirgu gadījumā, ja Krievija atslēgtu gāzes piegādes Eiropas Savienībai. Un tas vērtējums ir, ka ne bez problēmām, bet principā to situāciju varētu uzturēt, jo ir, teiksim, diversificēta šī piegādes avoti. Norvēģija, kas ir otrais lielākais gāzes piegādātais Eiropas Savienībai, nu, Norvēģijas premjers un arī lielākās Norvēģijas enerģijas kompānijas vadītājs Equinor šodien tieši bija Briselē. Viņi tā saka, ka viņi pašreiz piegādā vairāk nekā 100% no tā, ko viņi var piegādāt. Tā tiešām dar maksimāli iespējamo, lai šīs gāzes piegādes būtu. Līdz ar tie šo situāciju ir
iespējams risināt, teiksim, gana īstermiņā, ja, piemēram, Krievija nolēma apturēt gāzes piegādes, bet, protams, ir jāstrādā pie tā, lai nākamo sezonu, nākamo ziemu mēs sagaidītu ar lielākām rezervēm un, attiecīgi, vairāk izolēt pret kaut kādām iespējamām Krievijas manipulācijām.